Mana darba dzīve sastāv no divām sadaļām. Ja? Tas ir jurisprudence, un otrā sadaļa ir veikals, kur es ņemu kādu daļu slodzes un arī pats braucu pēc preces uz Itāliju. Un, tādā veidā arī tās dienas paskaien faktiski katru rītu jāceļās ir 7-8 un no mājās pārodies pēc 10. Vairumam darba diena sākas 9:00 no rīta un beidzas 5:00 vakarā, taču Aigars, kā uzņēmējs un jurists, darbā ir visu laiku. Šo juridisko darbu tu vari, protams, pakārtot klienta vēlmēm, bet nosacīt arī reizēm savām vēlmēm. Ja? Tāpēc, kad ja tev ir jāizdara noteikti apjom juridiskais darbs, tu tam atrodi laiku un ir bijis tā, ka es šeit strādāju līdz 12:00 naktī. Vai braucu 7:00 no rīta, jo jābūt pa dienu 12:00 ir tiesā, pēc tam jābrauc uz policiju ar kaut kādu iesniegumu, un tas viss ir tāds arī sportisks ritms. Bet nodarbošanos sportu ritmu palīdz izturēt. Aigars ar sportu ir uz tu. Jaunībā trenējies vieglatlētikā, vēlāk aktīvi sportojas arī studiju gados. Tagad, par spīti tam, ka bieži vien darba dēļ laika ir ļoti maz, viņš tāpat atrod laiku sportam. Šobrīd viņa lielākā aizraušanās ir tenis. Stāsts par tenisu īstenībā ir ļoti saudabīgs, jo no Kokneses vidusskolas es atnācu ar vieglatlētu pieredzi. Pēc tam augstskolā sāku spēlēt basketbolu, juridiskās fakultātes izlasē futeni pa vakariem ar darba kolēģiem. Un tad bija konstatēta smaga trauma, divas disku trūces. Slavenais doktors Auders un vēl viens speciālists teica, ka jāoperē mugura. Un ar sportu vispār nevar nodarboties. Un tad ir tāds draugs ģimenes Mārtiņš Pukše, ķirurgs, kurš ieteica pamēģināt tenisu ar šīm diagnozēm. Un tā es 2000. Gadā sāku nodarboties ar tenisu un operāciju līdz šim nāstaisīs. Aigara stāsts pierāda to, ka nevienmēr var ticēt ārstu diagnozēm. Ja ir vēlme sportot, to var darīt. Neatkarīgi no tā, kas rakstīts jūsu pasē. Ja tu gribi tenisā augt, tu vari atrast stiprāku pretinieku. Ja tu gribi būt kings, tu vari atrast vājāku pretinieku. Un to tu vari darīt no 4 gadu vecuma līdz 80 gadu vecumam. Tātad tenis ir ļoti universāls sporta veids, un man bijusi darbiniece Vanda Pabērza grāmata, tad viņa ir 75, viņa vēl spēlē tenisu un izskatās fantastiski. Un tādi ir daudz cilvēki.